Nu, starta mūsu spēcīgākais peldējums. Uzmanību finālam, un arī rīt rekordistei Gabrielai. Viņa peld pa trešo ceļiņu. Blakus mums ir Zane Timmerman. Tirumniece atvainojiet. Un tagad redzēsim 25-63. Tas ir atkārtojums atkal savam rekordam. Apsveicam. Tas ir stabilitāte. Būtu jau labi, ja tas būtu pa 100, bet vienalga tas ir apsveicam. Un ļoti patīkam. Un vēl varam pateikt, ka tikko viņi nopeldē arī 100 taurīnu stilā.